Re, viss ēters ir te! Mūziķi no Latvijas, Lietuvas, Krievijas un Ukrainas vienojušies kopīgā dziesmā Resistance, jeb pretestība, paužot atbalstu Ukrainai tās cīņā pret Krievijas militāro agresiju un par savas valsts un visas Eiropas vērtībām un tiesībām uz brīvību. Godinot Ukrainas aizstāju drosme un pašaizliedzību, mūziķi aicina arī ikvienu no mums nepalikt vienaldzīgiem un turpināt, protams, atbalstīt Ukrainu visos iespējamos veidos, cik vien ilgi tas būs nepieciešams. Un daļa no dziesmas autoriem un izpildītājiem šorīt ir pie mums rīta panorāmā iepazīstināšu Katrīna Gupalo, Rihards Lībietis, Edgars Vilcāns, Anna Kristatis, Zviedris, Gunārs Gaumīgs, Loreta Reide, kā arī dziesmas videoklipa idejas autore Aiga Baikova. Labrīt visiem! Labrīt. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Un, protams, šis ir ļoti, ļoti tāds sarežģīts, ļoti grūts laiks. Un, Katrīna, zinām, tava ģimene no tēva puses arī pat labāk Ukrainā. Vai tu zini vairāk, kā viņiem klājas? Viņiem, kā arī daudziem citiem, klājas ļoti grūti un sarežģīti. Un ir ļoti daudz nezināmā un ir... Pilnīgi neskaidrs, kas būs pēc dienas vai pēc stundas un kā notikumi risināsies, bet es esmu ļoti priecīga, ka viņi ir dzīvi un es esmu ļoti priecīga, ka man ir iespēja ar viņiem sazināties un tas jau šobrīd ir daudz. Ja var atklāt, kuros reģionos, kurās pilsētās atrodas tavi radinieki? Pārsvarā viss ir Kijevā. Kijeva ir situācija šobrīd. Vieta, kas šobrīd ir īpaši apdraudēta. Kā tavi radinieki redz, nu kāds ir tās iespējas ukraiņu iedzīvotājiem šobrīd aizstāvēt savu valsti? Es domāju, ka ukraiņu karavīri un iedzīvotāji dara visu, kas ir viņu spēkos. Un gan mana ģimene Ukrainā, gan arī es. Es domāju, ka arī mūziķi šeit piebiedrosies, ka tagad ir mūsu kārta palīdzēt Ukrainai. Un tāpēc arī radusies dziesma, jo tas ir mūsu ierocis visspēcīgākais. Tā ir mūsu iespēja pateikt, jo mēs esam sabiedrībai tā kā tādi dvēseles sanitāri. Un mūsu misija ir norādīt virzienu mūsu klausītājiem un visai sabiedrībai, kurā doties. Un šis ir mirklis, kad mēs visi, mums ir jābūt ļoti kopā, mums ir jābūt neatlaidīgiem, un mēs nevaram šo cīņu, kurā mēs esam visi kopā, tagad palaist un atlaisties. Mums ir jāiet līdz galam, jo es pieļauju, es neesmu politologs, bet es pieļauju, ka tie cilvēki Kremlī, kas šīs visas traģiskās lietas ir ievārījuši un turpina darīt, viņi gaida, lai mēs atslāptu. Viņi gaida, lai būtu tā kā ar Krimu. Viņi vai, gaida, ka viss nokusies. Mazās nebūtiskās problēmiņas. Jā, līdz ar to mēs ļoti aicinam tiešām visiem pacelt savu balsi, visiem pateikt un turpināt teikt, kamēr šī cīņa nebūs uzvarēta, jo citas izējas nav. Ne Ukraina nepadosies, ne arī pārējā pasaule, protams, nepadosies. Edgar, arī jums ir vistiešākā saikne ar Ukrainu. Pastāstiet mūsu skatītājiem nedaudz plašāk. Jā, es esmu 13 gadus dzīvojis Kijevā, strādāju, mācījos, man ir ļoti daudz draugu no Ukrainas. Un man iepatikās ļoti ideja piedalīties šajā dziesmā, jo tā bija iespēja izdarīt no manas puses kaut ko derīgu. Tagad daudzi mani draugi ir plus mīnus drošībā. Vairums ir ārpus Kijevas. Kijevā ir pārāk bīstami. Pagaidām it kā ir daudz maz mierīgi, bet tā ir diezgan man šķiet slikta ziņa. Jo arī... Iespējams, ka tas ir klusums pirms. Jā, tāds pats klusums bija līdz 24. datuma. Arī it kā karavīri stāvēja pie robežas, bet nekas nenotika. Un cilvēki domāja, vai braukt prom, vai ko vispār darīt, un pēc tam jau, kad visi nomierinājās, it kā notika uzbrukums. Dziesmai, kas ir pulcējis ārkārtīgi daudz mūziķus, kopā ir arī skaists videoklips, šobrīd arī to redzam ekrānos. Aigi, jūs esat tātad idejas autori, režisori. Kāds bija tas vēstījums, ko jūs gribējāt ielikt šajā videostāstā? Es noteikti pievienošos kolēģiem. Pirmkārt, pats svarīgākais šajā brīdī ir nestāvēt malā. Un tā ir forma, kādā mēs, kā mākslinieki, izsakām savu viedokli. Un arī mums bija ļoti svarīgi brīdī, kad Katrīna nāca klajā ar šo dziesmu. Tad tas bija virziens, kurā mēs varējām nākt palīgā. Ņemot vērā faktu, ka tas viss notika zibens ātrumā, es vēlos izmantot iespēju,
iespēju pateikt milzīgi paldies tai milzīgajai komandai, kura vienkārši divu dienu laikā noorganizēja filmēšanu 80 plus cilvēkiem. Un nebija neviens kolēģis, kuram es zvanītu un kurš teiktu, tā kā, nē, mēs nepiedalīsimies. Pilnīgi visi pateica jā. Un pilnīgi visi mēs strādājam bez atlīdzības un idejas vārdā. Un būtībā audiovizuālais formāts vienmēr ir strādājis kā opcija, kā pievērst sabiedrības viedokli, kā likt domāt, aizdomāties par kaut kādām lietām. Tas mūsu galvenais vēstījums, protams, bija parādīt mākslinieciskā veidā to, cik traģiski ir tas, kas notiek. Mēs nestāvam malā, mums arī sāp, un mums tas ir svarīgi. Un vēl viens aspekts, ko mēs iekļāvām arī mūzikas videoklipā, Superzibens ātrumā mēs sazinājāmies ar Edgaru, mums bija violniece no Ukrainas, mums bija Edgara mamma, mums bija Ukraiņu vidusskolas skolēni, respektīvi mēs vēlējāmies iekļaut kaut mazu daļiņu no tā kultūra vēsturiskā mantojuma, kas ir Ukrainas cilvēkiem. Jā, vēl piebildīsim, ka viss saņemt atlīdzību par rezistences straumēšanu un izpildīšanu tiek ziedot Ukrainas atbalstam. Katrīna, tas kā idejas autorei vēl jautājums par to gandarījumu, par to, kas tiešām ir paveicis, kā Iga teica, divās dienās tas, ko ierasti paveicis, nu, es domāju, krietni lielākā laikas brīdī. Tas ir nereāli, tas ir brīnums un tas ir sapnis, uz ko mēs visi ejam kopā. Un es domāju, ka šī enerģija, kas ir ielikta dziesmā, es ļoti ceru, ka viņa izplatīsies pa visu pasauli. Mums arī Loretē draudzene jau svētdien, viņa ir DJs Amerikā un viņa jau spēlē remiksu dziesmē. Man rakstīja vakardien no Dienvidu Amerikas cilvēki. Tā kā mēs visus gaidam, visiem ir jāpasaka sava nostāja un mums visiem ir jāiet uz uzvaru. Nu, ko mēs būsim pagodināti par iespēju dzirdēt šodien arī dziesmu rezistenci. Ой, не шуми, луже зелений бараче, не плач, не журися, молодий козаче. Сам же я плачу, плачуть калі очі, що нема спокою, ані в день, ні в ночі. Сусіди близькі, вороги тяжкі, не дають ходити, дівчину любити. Я ж буду ходити і буду любити, ще й до себе візьму, буду з нею жити. You can take it all away, you can take away my day. Зелений байраче, не плач, не журися, молодий козаче, не сам же я плачу, плачуть карі очі, що нема спокою, ані в день, ні вночі. Сусіди близькі, вороги тяжкі, не дають ходити, дівчину любити, я ж буду ходити і буду любити, ще до себе візьму, буду з нею жити. You can smash me on the door, you can press me on the floor, you can terrorize and please me, you can never touch and squeeze me. Hey, you can silence all my voices, you can take away my choices, you can't make me sing your tune. You can steal the sun and moon. Hey, hey! Ну, пока говорю, расставайся, жизнь. Прощай, говорю, я оставшимся, жизнь. Ну, пока говорю, я земля и воде, ну пока я вернусь и шагну за зелений бар.
вараче, не плач, не журися, молодий козаче.